Jū! Šodienas stāsts būs par čalīti, kurš viens pats apčakarēja izklaides industriju. Šo čeku sauc Jarrett Ames, jeb kā viņš pats sevi dēvēja, Jarrett Tretins. 2012. Gadā Jarretts pameta savu dzīves vietu kādā no Amerikas štatiem, lai pārvāktos uz Los Angelesu, kurā viņš uzsāka mūzikas grupu ar nosaukumu Tretin. No sākuma grupa bija viņa paša solo projekts un 2015. Gadā izlaida singlu Living is Dying. 2017. Gadā šai dziesmai tika izlaists arī mūzikas videoklips, kuram patreiz platformā YouTube ir vairāk kā 1 miljons skatījumu. Tajā pašā gadā grupa, kas vēl joprojām principā sastāvēja tikai no paša Jarretta, izlaida albumu Breaking the World. Visus instrumentus viņš ierakstīja pats un īsti pēc albuma publicēšanas izlēma doties koncertu turnejā. Šis bija laiks, kad Jarretts sāka saprast vienu problēmu. Par viņa mūzikas grupu zināja vien retais, un iespēja, ka kāds no klubu vai arēna īpašniekiem ļaus viņam uzstāties savā īpašumā, bija gandrīz nereāla. Tāpēc, lai radītu viltus iespēju par savas grupas panākumiem un fanu daudzumu, Jarretts uzsāka vairākus interesantus pasākumus. No sākuma viņš ar viltus laiku mājaslapu palīdzību nopirka savas grupas Facebook lapai vairākus tūkstošus laiku. Zinot, ka ar to vien nepietiks, Jarretts uztaisīja arī vairākas viltus intervijas, kurās viņam it kā prasīja par grupu un tā tālāk. Bet patiesībā viņš intervēja pats sevi. Tad viņš uztaisīja viltus video treileri, kurā it kā redzams spēlēja vairāk tūkstošu cilvēku priekšā, lai gan patiesībā pūlis bija no cita koncerta. Ar šiem paņēmieniem acīm redzot bija pietiekami, jo Jarrettam izdevās caur aģentu ieplānot koncertūri, kas slējās pa Eiropu un apvienoto karalisti. Uzsākot koncertūri gan radās vēl viena masīva problēma. Jau pirmajos koncertos Jarretts nu jau ar grupas dalībniekiem spēlēja neeksistējošam pūlim. Tā kā grupa bija principā nezināma, neviens negāja uz tās koncertiem. Ap šo laiku daudz sāka nojaust, ka kaut kas nav kārtībā. Pirmie, kuriem radās aizdomas, bija Jarretta grupas biedri, un vairāk no viņiem pameta turneju jau tās sākumā. Arī klubu un arēna īpašnieki bija dusmīgi par to, ka fanu trūkuma dēļ grupa viņiem radīja zaudējumus. Nu jau bija acīm redzams, ka grupa ir tikai viltus pasākums, kura galvenais autors ir tās dibinātājs. Īsti pēc šīs izgāšanās Jarretts Tretin Facebook lapā publicēja ziņu, kura teica sekojošo. Kas ir viltus ziņas? Es pataisīju tukšas koncerta telpas par internacionālām ziņām. Tagad ir taisnība, jo par Tretin sāka rakstīt mūzikas ziņu portāli visā pasaulē. Pats Jarretts teica, ka jau tūres sākumā esot personīgi vairākiem ziņu redaktoriem uzrakstīs ēpastus par to, ka grupa ir tikai viltus pasākums. BBC vēlāk veiktajā izmeklēšanā konstatējās, ka šie ēpasti esot nosūtīti jau pēc tam, kad grupa bija atmaskota. Protams, kā jau saka, visa publicitāte ir laba publicitāte, kas Tretin gadējumā daļai ir taisnība, jo kopš šī skandāla grupas sociālo mediju profili ir iegūši daudz vairāk sekotāju. Ko jūs domājat par šo farsu? Zinu, ka šādu viltu sociālo mediju taktiku mūsdienās pielieto daudz, bet kaut kas tāds noteikti ir noticis pirmo reizi. Rakstiet savus domas komentāros, uzspiežat laiks šim video, abonēt šo kanālu, piesakojiet man Instagram, un tad jau tiksimies nākamreiz. Atā visiem!